Bet mēs turpinām arī ar citu ziņu, proti, ka Krievijai mēģinot agresīvi īstenot savas nepiepildītās lielvaras ambīcijas pieaudzis, tās spēcdienas radītais apdraudējums Latvijai. Tā ir secināts valsts drošības dienesta pārskatā par jau aizvadīto gadu. Kaimiņu valsts izlūkdienesti gan mēģina savervēt sev ziņotājus, gan izplata dažādus karu attaisnojošas propagandas vēstījumus. Turpina kolēģis Ķirts Virbulis. Krievijas izlūkdienesti ir sevišķi ieinteresēti iegūt ziņas par militāriem objektiem, kā arī Latvijas lomu Eiropas Savienības un NATO lēmumu pieņemšanā. Pērn par vainīgiem spiegošanā un pret Latvijas drošību vērstās darbībās atzītas 4 personas. 67 gadus vecs Latvijas pilsonis Andris Birzgalis nodarbojies ar biznesa konsultācijām, kas ļāva attīstīt kontaktus ar dzelzceļa, ostu un pašvaldību pārstāvjiem. Izmantojot šos kontaktus, vāca un nodeva Krievijas militārās izlūkošanas pārvaldei ziņas par NBS kaujas spējām, resursiem, aizsardzības sistēmas iepirkumiem un NATO aktivitātēm Latvijā. Tiesa piespriedusi 5 gadu cietumsodu, Birzgalis savu vainu atzins un spriedums stājies spēkā. 56 gadus vecais Latvijas nepilsonis Valentīns Frolovs vadīja būvniecības biznesu Krievijā un strādājis IT jomā Latvijā. Dienais padomju speciālo uzdevumu vienībā un kopš 1991. Gada vācis un nodevis Krievijas militārajiem izlūkdienestam ziņas par NATO spēku ierašanos un izvietojumu Latvijā, kā arī par strateģiski nozīmīgiem objektiem. Pirmās instances tiesa piespriedusi 5 gadu cietumsodu, tiesvedība turpinās. 45 gadus vecais Latvijas nepilsonis Ruslans. Vadīs autoservisu un sniedzis palīdzību Krievijas izlūkdienestam veidojot un uzturot atbalsta pozīcijas, konspiratīvās telpas, slēptuves, sodīts ar naudasodu 15 000 eiro apmērā. 33 gadus jaunais Baltkrievijas pilsonis Andrejs. Strādājis par angļu valodas privātu skolotāju, bet vienlaikus vismaz kopš 2013. Gada Baltkrievijas militārā izlūkdienesta uzdevumā vāca informāciju par aizsardzības sistēmas un kritiskās infrastruktūras objektiem Latvijā. Slēpti tos filmēja, fotografēja un materiālus nodeva Baltkrievijas izlūkdienestam. Aizvadītā gada 15. Februārī aizturēts pie Ādažu bāzes. Pirmās instances tiesa piespriedusi 8 gadu cietumsodu, tiesvedība turpinās, bet persona atrodas apcietinājumā. Kara dēļ virkne šaubīgu diplomātu no Latvijas izraidīti vai iekļuvuši melnajā sarakstā, mazinot Krievijas izlūkdienestu iespējas darboties diplomātiskajā aizsegā. Tādēļ tie cenšas iegūt informāciju savervējot personas, kas regulāri ieceļo Latvijā vai dzīvo šeit pastāvīgi. Valsts drošības dienests brīdina, apmeklējot Krieviju, šīs valsts spēka struktūras var censties radīt labvēlīgus apstākļus kriminālu vai administratīvu pārkāpumu inkriminēšanai, lai apmaiņā pret atbrīvošanu no soda piespieftu ar tiem sadarboties. Drošības dienas pērn pievērs uzmanību arī dažādām ekstrēmu ideoloģiju izplatošām organizācijām, toskait Latvijas strādnieku frontes marksistu pulciņam, par ko esam jau vēstījuši panorāmā. Vienlaikus ar Krievijas sākto karu sarosījušies arī kara noziegumu attaisnotāji un propagandisti. Tā kā Kremļa TV kanāli Latvijā tikpat kā vairs nav pieejami, šos vēstījumus Latvijas sabiedrībai mēģina iebarot caur sociālo tīklu un saziņas lietotņu kanāliem. Piemēram, Baltijas antifašistu grupa lietotnē Telegram. Viena no šīs grupas izveidotājām, Tatjanu Andriecu, valsts drošības dienas šī gada sākumā aizturēja. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.